Kristofers ir spītīgs. Es arī esmu spītīgs, es esmu Alnis pēc horoskopa. Kristoferam ir 15 gadu, un kad man bija 15 gadu, es nebiju tas pats vienkāršākais bērns, jaunietis. Un tāpēc dažās situācijās, kur nonāk Kristofers, es to saprotu varbūt tik labi, ka man liekas, ka tas ir noticis ar mani. Viņš mums uztver mazliet burtiskāk. Līdz ar to ir pilnīgi dabiski, ka viņš arī pats lieto šādu komunikācijas formu kā taisnības runāšana. Cilvēki, protams, ļoti bieži saka atžgānas lietas, nekā viņi patiesībā domā, izmanto kaut kādus vārdus, salikumus, nemaz nenāk par nepareiziem terminiem un citām lietām, metaforām un idiomām. Kristofers gribētu pasauli uztvert tieši tā, ka viss būtu tā saprotams kā matemātikā, kā algebrā, kā ģeometrijā. Protams, tur var vilkt paralēles ar Dostojevska idiotu, bet man liekas, ka būtiskais, tas, ko no šīs stāsta var ņemt, ir tas, ko cilvēks mēģina darīt. Viņš mēģina saprast, kas tā ir, tā pasaule, kur viņš dzīvo. Man tikai pa brīvši apskatās, vai tā dakša ir no jūsu šķūnīša. Tajā skatoties, mēs varam saprast, cik neiespējami ir uzbūt pareizo modeli, tāpēc, ka nav tā, tāpēc, ka dzīve mums vienmēr pārsteigs. Dzīve ir visums, bezgalība, tās iespējas, kas notiks, ir bezgalīgas.